bezspēcīgs stāvoklis Latvijā pašlaik. No, ļoti slikti. Ļoti slikti. Vajag viņam palīdzēt tomēr. Vajag kaut kādās, nu, vairāk domāju, jādomā, lai taisīt tas viss maiņas, lai viņi... Un ļoti labi, ka vārot. Bet augsti mums ir, bet vārošana vajag tomēr. Jā. Jā, paldies. Jā, paldies. Kā jūs svētēt bezspēcīgs stāvoklis Latvijā pašlaik? Kāds ilgsprāt ir bezpajumnieku stāvoklis Latvijā pašlaik? Es domāju, ka tur bezpajumtniekos. Tas ir speciālis taisīts. Nē, tiešām, jo valstī vadošajiem vai kādam ir interesēs, lai būtu tādi kā bezpajumtnieki. Tas ir visā tajā sociālismu lūzuma līnijā. Tas ir visā sociālistiskajā, bijušajās sociālistiskajās valstīs, ne tikai Latvijā. Visur ir tādi bezpajumtnieki, kuru, no kā sastāv bezpajumtnieki, kā viņi radušies. To vajadzētu paskatīties. Un pēc tam skatīties, ko ar viņiem var darīt. Lielākoties, kas tie ir? Tie ir cilvēki, kuri nav varējuši atrast sabiedrībā savu vietu no vienas puses, kas ir kļuvuši par upuri tādā mafijas, teiksim, mafijas interesēs darbojošām nozarēm, kā alkohols, kā narkotikas, kā arī smēķēšana, tie trīs. Azartspēles vai ceturtais. Un arī tādi, kuru mafija ir tādā veidā radījusi kā bezpajumtnieku dzīvokļu jautājumā. Dzīvoklis ir mainīts vien turpat pakaļ un tā tālāk, kamēr beidzot viņš ticis uz ielas. Ar savu naivitāti, jo viņam ir solīts vairāk. Jums būs lielāks dzīvoklis, vai jums būs mājiņa, vai kaut kas tam līdzīgs. Aiziet paskatīties, pēc tam, kad viņš jau brauc ar mēbeli, izrādās tur jau kāds dzīvo. Un neko vairs neviens nevar izdarīt. Jāiet tiesāties, par ko nav naudiņas. Tātad, bez pajūtumiem. Tad Anatolijs. Anatolijs. Jā, prieks iepazīties. Ar jūs? Līdzis, mēs no AVģ esam, Anatolijs gimnāzijas, mēs tad pārdaugavās. Pārdaugavās esam grupas, jā. Bolderā. Tad jau jūs varat no bērnīgas, jau draugas. Jā, es kā satikāties. Kā satikāties tikai Man 28. Man 28. Jā, un man. Un kā Latvijā, kad ir vispār grūti, ja sakāt. Nu kā grūti? Mums vēl tā. Mēs tiskam kaut kā. Kā ar darbiņu kaut kur. Un vot ar darbiņu. Vot ar darbiņu tas ļoti.
tas ir ļoti labi. Kur jūs tā piepelnoties? Kā kur? Pudeles lasāt, jā. Pudeles lasam, jā, nav ko tur noslēgt. Uz metropolējiem rīta. Liesmīgs. Noslēgt, mums ir uz pāris, riktīgi pāris. Salāti tur viskas. Tad jūs uz tām patvērsmēm? Nē. Nepatīk, kādēļ jūs neiet? Apričkā. Jā. Kur gulēt? Ir siltumā. Kur jūs guļat? Vēc Rīgā. Tieši vai kaut kādām siltum, jā, trubām. Nav tā. Nevajag tā teikt. Nevajag. Tur kodas. Taisās cietas, viens nenāk. Jā. Mēs zinām kodu. Mums vārdēja. Tur viens saimnieks. Jūs nedzem tur ārā? Nē. Mēs tur sataisījām gultiņas. Mēs trijotā vēl iesījām. Tāds gudulējs. Tāds čaks. Viņš jau gados vispār pa 50. Ot, viņš pa savu staigā vienā. Viņam arī ir restorāni. Tādu veidā. Turņāmka. Paēduši mums ir. Ot tāls. Drīkst jums jautāt, kā jums tā sanāca? Jā, es pat tikai pa sejumu teikšu. Man nomira mamma, un tas jau sēļu, tas jau nav jau grūti. Nodiga dzīvoklis, padedzināja, un ar visiem dokumentiem visu. Naudiņas nav, ar ko sataisīt dokumentus. Jā. Man brīvis. Cik jau jūs sen esat? Es? Tu nedicēji. 14 gadiem. Noj. Tas jau bija vēl, kad bija Krievu laiks. Tad... Jā. Kā? A kā Krievu kā laiks? Gan... Varbūt labāks bija nekā Latvijā. Kā? Protams, ka labāk. Jā. Kas... Darbs bija vispār. Ā, darbs bija, jā. Ko strādāja? Es? Vispār es strādāju pa Darnabočku. Mašu. Vadītāju. Pēc tam celtījums ir vēl kā drusku tā. Beidz 90 un Čagu. 90 pie Rīgas ir mazāk vēl. Tas bija montažniks. Beidz. Un visu, un aizgāja visu. Kā saka, melnā līnijā. Dāmaikā. Man jau tas pats. Arī kā kā? Mamā arī numera. Arī, jā. Tas pats stāsts. Teic tikai vienīgais Vāciju aizbrauci. Jā, un nav, uz Latviju nav atpakaļ, nē. Mums valsts, piemēram, kaut kā nepalīdz? Kaut kādu pabalstu? Nē. Nekas. Kaut kā ģimene nav? Man vispār vistenībā trīs bērni, bet man viņus atņēma. Atņēma bērns? Nu nav kur dzīvot. Redzējuši esat? Tagad nē. Lieli jau? Vienam 13, otrajai būtu 8. Dēlam trešajam jau, trešais gadiņš ir. Tik grūti nav, es uzreiz varu padīt. Tik grūti nav, pierdu. Tad jau norodies. Jā, vienalga. Augs savu nav gulēt, ir tur vismaz. Neviens neliena klāra, tādēļ, un tad ir kots. Kā, piemēram? Tā jau daudz, ka narkomānas teikās. Jā, ot, kur kota nav, nu, citi būt. Tur neliena. Parastā. Kad kaut kādā tur ielīdīs, tur skūni kaut kādā vai ko, nu, so. Košanā. Tad jums te ir teritorijas sadalīts, jā, kāds. Protams. Šitā ir laiks, es redzējis, jā. Viss sadalīts. Bet tad arī tam kļūtu. Es pa laiku jau visu zinu. Kā, ko un kur. Cik tad ir? 20. Kā jūs vispār dienu sadalāt, tad kā cigos ceļaties? Kā? Nā, kā gribam tā ceļaties. Nav tā noteikti kaut kur ejat, arī varbūt. Uz 7 obligāti man rīti jāiet. Man jābūt uz metropolu, jā. Ā. Nu, jānosredā, nu viss. Un pēc tam var iet atkal.
varbūt televizora kaut kur redzat sports matīk. Jā, man hokejs. Hokejs, jā. Redzējāt, varbūt zināt pa pēdējo spēlu? Pa pēdējo spēlu. Baltkrievi vinnēja uz olimpiskajām spēlēm. Tas ir labais. Pieci, četri, kur. Tas ir labi. Ā, tur es mēs skatījāmies. Skatījāties to spēlu? Tur pie kafīnīs. Jā. Kapelījies, jā. Jā. Hokejs ir labs, jā. Jā, jā. Basketbols man arī parastībā. Pēdīkets. Jā. Mēs tur pēdīkets arī pusdeviņos no rīta. Nostrādāji. Tur nu tev, vai nu, alus kāsti iedos. A viņa pārdevās. Zinam kaut ko. Maizi lielu. Oho. Arī uzreiz pārdodās. Nu, jau ir savas točkas, kur pārdod, jau savi cilvēki. Mums jau tik daudz maizes nevajag. Nu, kuru maizes tā liela? Jā. Vai jādodam citu? Jā, citi ir vēl sliktāk citu. Kā nevar domāt? Jā, mums ir točkas, kur var nodot plasmasu, kad ir. Un tas jau labi, jā. Un kā ar policiju, nav nekādas ziepes? Oi, viņi jau mūs zina. Te jau visas zina. Kā no sākuma bija, nedzina prom, kas tur. Dzīt nedzina. Ņēma ciet uz matisa, uz savu kaiņu atpakaļ. Oho. Jā, pārbaudīšu tevi, nu, roziska, nav roziska, un tādā veidā. A, tagad jau, o! Anatolijs jau zina pēc vārdu. Arālu. Ejiet tālāk. Agrāk bija, jā, cenāja gan. Tā tagad arī. Vienkārši visi jau pasaka. Nu jā, mēs kā sūks, lai te sūks. Nu jā, nevajag. Jā. Dzīvot mierā, tad jau labais ir. Vai. Jums nav tā, piemēram, kā uzbraukt? Jū. Ne? Tad labi. Mēs mierīgi dzīvojam savu savu dzīvi. Jā, šī. Viņš kā man kaut kam braukt. Jau uz manim uzbrauks. Tad es... Tad tu ziepes tādies, jā. Nē, nu kāpēc ziepes? Ja man iesitīs, es arī iesitīšu. Kādēj, es tā vai kāpēc? Jāaiztav sevi, jāaiztav. Tev neviens nepalīdzies. A pats es nelīdzīšu par to. Slāk. Man nevajag tas viss. Man ienaidījums nevajag. Nu jā. Pēc kā man tas vajag. Ja dzīvo, tu dzīvo. Man savs, kā saka mums, savs kaktiņš dzīvo. Tā teiks. Gribu guli, gribu neguli. Staigājums. Viens otram palīdzam. Jā, viens otram palīdzam. Jā, tad tā ir tā, jā, labāk tas tiesa. Vieglāk. Tā vasarā jau noteikti kaut šo. Oj, vasarā ir labs. Zaudzīties. Protams, viņa tikai peldēt nemāk. Nu, tur jau pa krastiņu. Nu, viņa pa krastiņu tikai peldēt. Tur jūs ejat peldēties. A? Tur jūs ejat peldēties. Uz Lucavas, labdien. Jā, uz Lucavas. Forši. Pasauļotis. Es agrāk, kad skolā mācījos 8 gadus, es gāju jaklubā Bulgarājā. Četrālā. 8 gadus. Es labi pēlu. Jā, tad jau. Viņa nevēl. Man tā forši ir. Nopaldies, ka viti tālāk. Viegli. Tāda ir tāds dzīves. Pagaidām mēs nežēlojam. Tad viss kārtībā, jā? Nu, tā, nu, drusku grūti. Tā viss kārtībā. Tad jūs par politiku arī interesēties? Nē. Jā, labi. Ko par Eiropas Savienību domājat? Tur labāk nekā nebūs. Es tā domāju. Es labāk. Nu, bijis labāk. Nu, es nezinu, kas būs, nezinu. Nu, es neticu, ka būs labāk. Viss jau dārgs tur reāli palicis. Tagad jau arī cenas kāpušas. Nekā nebūtu veikalā, nekā. Nu, kā man kaut ko pirkt, ja man iedos no restorāna.
normāli paēdu. Maizes vispār neēdu. Ja? Balūžami maizes. Tikai balūžami. Kas te tam nabagam notika? Mašīna. Mašīna? Jā, tagad otru reizi. Šāsnes. Jā, tā. Visādus salātus sadod, ja tu zini. Galvenais ir pareiz ēsties. Tas ir labais. Vismaz. Kad labais? Nu, ar sniegu forši, kad sniegs. Notīrīši, palīdzēši. Palīdzu tīrīt, jā? Jā. Tāda kāpēc viņi jau ir. Arī labais tas. Ot tagad būs vasarā. Vasarā vieglāk, ka tev to visu pārciņas pēc koncertiem, zin kā? Jā, tas jā, pudeles. Jā, atkal pienās klāts, varbūt kaut ko kaltere kaut kādu mazu vienu. Jā, ot, davai palīdzēt, te, nu, nodīvēt. Šo noturēja dabūt kaut kādu kāpēciņu. Īsti tvā, ja gribi, ja negribi, ja tu slīgs esi, tad tu nekā nedabūsi. Tā sakot, ka grāmatu sēdi un lasi? Jā, mums ir kāds grāmatu. Visu laiku sēdi, visu dienu lasa grāmatu. Jā, pēc tam staigā. Oi, ēst nav ko. Nekā nav, nekā nesu. Nav ko salasīt nekā, nu nav nekā. Nu jā, mums es saku, nu johēdi, nu tu pastaigā pa restorānu, pa kafīnīšu. Varbūt kaut ko vajag aiznest, iznest. Vai metālu tev iedos, metālā tā kā arī. Mm-hmm. A tagad tas miģaha, bija klases 10 kilogrāds. Normāli. Nu jā, normāli. O, kādus 3 kilogrāms skaties, tev iztīst, ka tev ir kapitā. A pīk, ko tev vajag pīk? Tikai nopīk cigaretes? Nu, citreiz ir iešaut. Jā. Nu viss, varat tev nekā nevajag. Pagaidām kā augstums tev iešaut jau nav. Vajag, jā, vajag. Tāpēc kā visu dienu... Uz kājām kā šķiet. Kā mēs uz kājām, tad tu klātnīs. Jā, ja, ja sēdīs, es laikus vietas, kā tu vēlēsies. Kalturas arī ir citreiz. Kaut ko interesanti pastāstīt. Kaut kāds notikums reāls. Kaut ko interesanti. Man arī tā nav. Tā ir interesanti. Tu kaut kļupēsi? Jā, vienreiz bija. Ašļo. Vienreiz bija, kad es ar balonu dabūju. Ar balonu atsaidu dabūju. Kurš tā tā es? Policija. Policija? Jā. Pieci cilvēki pilnā. Pilnā. Iegāja iekšā. Un vispār neaiztica, neprasīja, neuzvarda neko. Ar balonu. Acīs iekšā. Paši, viņu veda. Es nekā neredzēju vispār. Nu, sākumā. Tam, ja man vispār izdzināja. A viņu izdzina tikai. Pasmējā mēs pēc. Kā jums ar veselību viss kārtībā? Jā. Jā, tas jau galvenais. Galvenais, lai ir veselība. Jā, pareizs viss būs. Nē, ar veselību kārtībā. Es tu liet augstais laiks arī būs galā. Jā, es zinu. Tas ir tā ziema vispār viegli. Kaut kādi joci? Nav tik augst. Jā, bet visu laiku kaut kā turās tas sniegs. Jā, tas ir. Kā jūs svētus ar kādu svinat jauno gadu, kur sagaidīt? Jā, o, tur vien forši trīs eglītes. Jā. Jā. Kur jauno gadu sagaidīt? Ambarā, jā. Ielikam trīs eglītes. Nu, protams, šitais arī. Nu. Galdiņu tādus ir taisījums. Cik jūs tur bijāt cilvēki? Trīvi. Jūs trīs, jūs tie trīs tādās. Mēs esam laiku tur viesam. Nu vienu klāt. Zini, ka, kad, kad bars riktīgs, tad kautiņi visu laiku. Nevajag baru. Trīvi. Mēs trījā tā dzīvojam. Viņš švec cilvēks. Jā, viņu arī kurš cilvēks. Ka viņš parūpējies. Nu ko, viņš pats par visu arī. Jā, vienalga. Viņš nesēs tur, neprasē, kad citi sēž, jaunie sēž. Nu, mums neviens nesēž, neviens.
un mēs arī sākām prasīt, kāpēc ir tās, tas ir kauni, baigi kauns. Nezinu, man kauns. Nē, spēle, nu jā, vajag strādāt. Es varu darīt, man ir kājas, man ir rokas, es sev dabūtu. Es aiziešu tur, pārbaudīšu tur, kastes, tur to, tur puzlītes kaut kādas, to vēl. Man pietiek. Viss, labi. Kas? Atsīts, viņam negribas iet. Viņš ies. Un sērēs tur. Vecrīgai vai tunēli sērēs prasīs. Nu, tu jauns cilvēks, kusties. Viņš kam tu prasa? Nu, kad tev aizvērš tirgu, tur halturs šeit. Jā, tirgu halturs. Ej, lūdzu. Es jau halturēju. Nu, tad ir labi, ja jau ir, kur piestrādā, tad jau ir. Jā, un dokumentus nekā nevajag. O, tas ir vislabāk. Vienīgais, ka, nu, gadrīz visu dienu tur nostrādāsi. Nu, 2.50. Vienīgais, nu, paiko tev uzrakst. Paies. Un tas ir bez naudas. Tā. Bet, nu, visu dienu tu pastāji, kad augst. Man jau veca tantis vien var palīdz. Siep. Re, kur viņi iet ar sunīšu. Jā, jā, es tā tantu vien. Palīdz? Jā, visu jā. Jā, jā. Es jau. Citreiz, citreiz. Pozori, ko jā, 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 jā. Viss kā palīdz. Man ir tā. Labdien. Dien. Tad jums labi stāst. Jūs esat labs cilvēks. Labs cilvēks esat. Nu jau uz mājām. Galvenais ir labi cilvēki. Ir viņi tur. Ir. Sips labākais. Tā negribētos kaut ko mainīt dzīvē, piemēram? Ļoti gribētos, bet kā? Nu, es ceru, ka kaut kas ir labi būt. Es esmu optimists. Jo, optimists tam ir labi būt, jā. Vienalga, kaut kas būs. Nebūs tā visu labi. Paldies. Labi, paldies. Jūs labi. Paldies. Nakti viena māja, gaismu nav, nu, siltums var dabūt. Kur jūs piepelnīties? Rabotēt? Nē, nē. Man vajag operāciju. Nā, šitā vajag nav. Simjā? Bija. Razvod. Un bērni? Nebija? Bija, bija. 23 gadi viņi. Jūs nekontaktējaties ar? Viņi dzīvo ar sēmu, man sēmu bijuši Krievijā. Nu, pēc armijas, nu, es viņu Ну, из России приехал. А потом он уехал, конечно. Я хожу к этим монашкам, матери Терезы. Вот они помогают мне немножко одеться, там, помыться, помыться. В ресторанах помогают. А, ресторан, я. Вот это. Они там вот и поездили, там пришли кое-что. Лица. А есть когда компания, если пойдем спать? Один или другой? Я бы его... Сейчас один. Раньше был друг, но он сейчас женщину себе нашел. Ага. А теперь один. Вот так вот помогает Метрополе, гостиница. Диккенс и Ковента Света. Помогаю вот они. И пайки дадут, и копейки дадут. Ну, как-то борюсь.
надо потом. Уже сколько же уже ушло таких, как я? Сколько замерзли, сколько ноги пары лежали. Cik jau jūs ilgi esat tā? Tā? Septiņi gadi. Cēlons. A kā tagad šo? A počemu? Žinai, kvartīru? Kvartīru, kārši, nu, propal izu mūsu brātu. Parmūs, un nās atna komanda kvartīra būla. Eta sama. I on s ženoj, s tešķi porūgāsies, s ženoj prišu ka mne. Ну, жена, ребенок, и он. Ну, я же у одного друга так считал. Ну, и он, когда жена развелся, немножко загулял, и все. Отняли квартиру. Ну, полез. Давай, спасибо очень. Спасибо. В туре это все. Vakar jāpārpauta liekas kūstenīt trupā. Es saku, bet vai tad nevar redzēt, ka cilvēks no meltā? Taču redz cilvēks, ka tu neesi dzērājis, jā, viena alga ir, un man tas tomēr tā aizskara. Tur jau arī
Es jau tur, nu, kā, es nevaru jau ar to paēst, ko tur dod ēst. Tas jau ļoti švakars ēdīt, tur kaut kāda skaitās zupa, kad tur kāds biezums, nu, par to zupu maizīt, vai pusnuciņa tās formas maizes no rīta, un viena maza baltmaišķīlī, tas ir viss no rīta, pa dienu arī ej, kur gribi. Vakarā tad atkal. Jūs nesat mēģinājusi griezties pēc sociālās palīdzības? Jā, diemžēl, jā, bet es tālāk netieku. Kā Ingrīda Circeni teica, ka viņa bija veselības ministra, ne šīnī Ziemassvētkos iepriekšējos, viņa teica, ka es kā vāve ritenī, man palīdz tiem, kam ir kaut kas, kam ir pensija, kam ir dzīvoklis, viņa nevar samaksāt, jā, bet kam nav nekā, viņa neredz, kā palīdzēt, kam nav nekā. Tāpat tās es, te, nu, upagi, mēs uz ielas upagojam, jā. Kam dod? Pensionāriem dod tie, kas staigā, var paiet, jā, tie staigā, tiem dod. Kas, kam nav nekā, tam arī nedod arī. Un man tā kā, nu, rēc, kurš iet, pilnīgi ļauši drūzlis iet garām un ļoti, ļoti reti, kad kāds iesriež kaut ko. Kā jums ir ģimenes stāvoklis? Varbūt, man nav, es viena pati. Jā, tad ir grūti. Man bija auži vecāki, bija man bija vīrs dēļ, bet iegāja bojā. Un tā es trīs gadus paliku viena pati. Šausmas. Tad jau viena tā laika. Auži vecāki nomira, auži vecāki māja nodedzināja. Tagad sāka visa zemes dalīta, dietēva zeme, uz tās zemes bija trīs saimniecības. Tie nu, gribēja brīvi, neviens jau ārā neies, gribēja brīvi un visi pēc kārtas sāka. Jā. Es vispār man augstākā izglītība, dārzkopības agronoms esmu. Un es visu laiku strādāju par dārziem. Tā kā ka varēju vēl strādāt, es no visiem biju vajadzīgi. Es potēju jauno jautkoks un dzīvžogus griežu. Un man tur līgumi ir slēgu kādreiz. Mani tas jāpadara, kad es to padarīšu, tā ir mana problēma, jā, bet man tas ir jāpadarīt. Man pēc manas projekta dārzi ir projektēti, Rīga, tādī Jelgavā ir mans paraugtārs, pēc mana projekta ir, tā kā, galva man vēl būtu, bet man rūtas kājas. Galvenais kājiņas, vat, manā mūsku tur nu, drausmīgi jau grūti sēdēt arī, tur tad bumbuļi cieti, kā akmeņi uzgūžam draugu uz alkoņam. Un tas jāoperē un jānosaka, kas tas ir analīzes jautājums. Daktere uzraksts nosūdījuma aizējas, līdz tālāk netiec naudas nav. Ej mājās, ka būs nauda nāc. Tā jau. Nu, tāpēc es sēžu. Nu, nevaru es tā pakustīt, kā tie pensionāri, kas ir staigā. Ir, kur dzīvot viņiem ir, bet kā viena arī, viņa nu, garlaicīgi mājās, ja, bērni skolā, bērni darbā projām, mazbērni skolā, viņa tikai tāpēc vien, lai viņa nu, nav garlaicīgi mājās, te viņa ir cilvēku. Un viņiem doda, tiem doda, kas staigā, vat uzbāžās, ja, es tā nevaru, es pirmo gadu vienā sasarās mirdu, es nevaru tā paprasīt, un es sveju, ja kāds pat iemetīs kādu kapeiku, labi. Neiemetīs, es varu vienu nosēdēt, visu paies garām, bet lai es tā staigātu un tiem dotu. Šausmīgi. Nu, tā Ingrīda Circeni teica toreiz. Viņa saka, tu, nu pareizi iesot Bībelē rakstīt, kam ir tam tie tik dots un kam nav no tā tiks ņemts. Un tā ir arī. Es nerunāju par šitādām tēmām par problēmu. Man bija tāds teiciens, es kā kaķis sviet kā gribi vienmēr uz kājām. Tāpēc, ka es esmu uz ielas, es neesmu tādu nodzērusies. Arī nekad to neesmu darījis. Un lai es tad sāku dzirdēt vai bīpēt, tas nē. Nevajag ko. Es domāju, vienreiz, kādreiz tā es iedomājos, nu ņemšu piedzašīt. Bet pat atkal domāju, kas no tā man atrisināsies, nekas taču. Nekad to neesmu darījis, lai es tagad to darītu. Es tādu optimistu esmu, es ceru, ka kaut kas mainīsies. Bet es esmu bijusi domē visur, ka šitie tie visi ministri augstos krēslos, viņi vairāk nav iedavuši neviens pa 10 centīm. Intuls Bērziņš 5 centīmi, bet es nevar jau saukt vārdās.
tas rubriks vienīgais man iedeva Latviju. Un viņš teica, kas grūti dzīvot Latvijā. Vienīgais tas Latvijā. Es tie mūzeji, ja visu, ka es nesāku, vairāk neviens nav iedos. Bet pie jums nebija tā pārtīga runāt. Nā, smagiņas īstenībā. Es kādu, nu, es saku, nu, es sēšu kaut kur maliņā, jā, nu, kauns ir pavidu sēdēt, bet maliņā sēdēs visu dienu, var nosēt nevienu santīnu nedabūs. Metu kādu pie malas lienu ārā, kādu, lai vismaz cilvēki, bet arī ne, nav jēgas arī, ne, es vispār nezinu kā. Operāciju analīzēm un tiktu arī kā doktorīte teica, varbūt spārkārtīgi. Tas taču nav daudz priekš kāda pagātā. Jūs pie fondiem neesat mēģinājuši? Ko te? Pie fondiem kaut kādiem. Kur tad es tikšu pie kādiem fondiem? Kā jau saka, ka var? Es jau tālāk netiek. Soli, man solītāji ir daudz. Palīdzēs, palīdzēs. Solītāji tā, es pasi pazaudēju, uz manas pases noformēju divas firmas. Es gandrīz vai cietumā iekļēju. Tagad man ir jādomā pasi atkal vai galvenāk. Palīdzēs. Jums neuzbrūk neviens? Man nav gadījums. Man aizstāv arī. Jā. Pa vienreiz bija, es tur sēdēju pie tos un viņam aizķērās, tad man tā glāzīta aizgāja pa gaisu. Uzreiz bija trīs jaunieši klāt, viņa saka, lai samaksā man. Es neatceros vairs, kas tā pa nauda bija, bet viņš man iedeva. Un tā, nu, ārzemī nauda, jā, tā papīra naudas. Un tie puiši prasīja, nu, viss kārtībā, es teicu, jā, jā. Un pēc tam es aizgāju samainīju, 13 Latvijas nāca no tās vietas naudas zīmes. Un tā citreiz arī, ka man kāds pienāk tāds aizdomīgs, tāds uzreiz kāds cēni klāt ir, un vai es saku, es kārtībā neapišu, un tāds, nē, man nav tā gadījies, ka man kāds mārķi. Galvenais, lai drošība. Policija, pagājušo gadu man policija atņēma naudiņu. Jā, policija tā. Pašvaldības policija. Tagad viņi man dod naudiņu. Iedod, kad 5 vai santīmi iedod. Pagājušo gadu viņi man iesēdināja mašīnā. Viņi domāja, ka man daudz naudiņas. Vai ir, viņi prasīja man 10 lati. Ja 10 lati būs, tad varēsim sēdēt. Jā, kur tad es kādu naudiņiem šeit? Tā iesēdināja mašīnā. Tie ļoti redz, tā policija teica, baidzēja kliek. Ko tad tu klieks, ja policija paņem man? Aizveda pāri daudz vai tur viņā pusē, kur beidzās pilsēt, izmet man ārā vakar. Tur viņš bija pāri 8 ziemā. Un viņi teica, vai zinot, kur lapsas dzīvojot, es saku, nē, tad aizvedīšu, lai lapsas man apēdo. Tūpsā man izmet ārā, kur pilsēt vairs nav, nemazai tālu man tikai uguns varēja redzēt. Es to esmu līdz, nu, kad mēs tur jau satiksmes bija. Tad uz vienības gatvis nonāca, un tad, kamēr es kādu stundu iepagāju, kamēr es tur nopļuvu, tad es tiku trolejbusā, un tad es atbraucu šeit un iešu uz policiju, bet vairs gan neuzskrien tiem virsu. Es iegāju tur, es jau nezināju, kur kādas policijas cilvēki prasīja, a tur ir tā valsts policija, tur būs tāds. Jā. Jā. Un izrādies, ka šitā ir pašvaldības policija, domas policija, kas man atņēma to naudiņu. Viņi šitie patrulē ar to mašīnu braukā. Tagad, nu, tie uzrakstīja, šitie tur samelojās. Un, kad es kaut kādu vīdi parakstīju, es nekā nebija parakstīju. Tur ņēma man tur rokrakstu salīdzināt un teica, nē, tas nav mans rokraksts. Bet, nu, vienkārši izbeidz to lietu. Kas tad kam tur kāds tur daudz? Kāds būtu kāds lielais vīrs tā, tad uz vīrta būtu kompensācija. Man nekā. Tagad viņi iedod man naudiņu. Neaiztiek vairs. Vispār,
pretī jau kādreiz policija jāizliedza nevar, jā. Bet, nu, es neuzbāžos, es nevienam, es sēžu mierīgi un, nu, neviens netraucē. Un dienu par tā nosvietēt, ja neiedos, neviens arī. Tāpēc man neaiztiek, jā, jā. Es McDonald's ar palīdzi, ja kaut ko iedēju? Nē, neviens vīrs no kurienes nāca, tas ir, lai kā tur iegājās, un teica, atnesīšu līdzi kaut ko. Bet tas ļoti, ļoti rētu, ka kāds kaut ko apmēs. Vai ir kādreiz visu dienu var nosēdēt iti neko nesavākši un, un arī nebūs ko ēst? Nē, ir jābūt labi. Es jau visu savu drēbiņu līdzi nesainu, jā. Ir, kad mugurā, kas ir līdzīgi. Galvenais savāk naudiņu, lai es to pasvaru. Man viņa gatava, ka tikai vajag iznesot līdzi. Labi, tad labi. Jā, paldies jums. Lai jums sveicas. Jums arī tieši. Peace.